Ralf, Ralf, celies! Ralf! Ralf, jāiet uz skolu! Ralf, celies! Bērnībā man mamma teica, uzdrošinies sapņot. Tu bērnībā man likās, ka es visu saprotu. Tu tikai iedomājies, wow! Sapņi tik lieli, ka galu malas nemaz nav. Māt, tavu, šoklis atcitās ap līkšķu pret grīdu. Deguns gaisā, iztaisnojās mugura. Līkā es ticu brīnumiem, bet šitas brīnums tā kā pa īstu. Es aizinu, ka Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what es, kas sekos tālāk vai pušu plīst. No maniem sapņiem melnās naktis kļūst super košs. Tās ir tik kārdinošas, ka es ātri uzpērkos. Košākā no gaismām man rāda vietu, kur man vajag būt. Stūrējam turp, gūt, holdem ar gūt. Visā vai fantāzijai izpestījā. Šaubas un bailes no prātā izmetījā. Mazāk gulī, vairāk sapņo. Maksā par to nulli, lai par miljonu trakot. Mazāk gulī, vairāk sapņo. Maksā par to nulli, lai par miljonu trakot. Kā es te nokļuvu, es ļauju sapnim vaļu, jo uz manas ielas luksafori rāda tikai zaļu. Mana sapņu pilsēta dzīvo ātru dzīvi, bet es varu apstāties un pasapņot, jo laiks ir relatīvs. Sasniegumi ir dzīvē, ja pieņem to kā mācības. Sapņo ar vēriem, jo lielos mērķos vieglāk. No šī uzdevuma mēs esam sapratuši, ka gaismas kvantiem nav ne tikai enerģija, bet arī masa. Atkarībā no krāsas, pieņemsim, sarkanē tā ir mazāka, zilā jau lielāka un attiecīgi... Labrīt! Kādēļ jūs atkal nokavējāt? Es jums jau ēnas ielicis. Sēdieties vietā, neņemšu ārā, mācīsieties vēl.